Lai gan šā rīta laikapstākļi neliecina, ka jau no nākamās nedēļas sāksies oficiālā peldsezona, veselības inspekcijas vecākajam higienas ārstam Ruslanam Lucenko darba pilnas rokas, jo tik un tā jāpārbauda visu Latvijā oficiālo peldvietu ūdens kvalitāte. Šorīt Ķīpseles pludmalē. Viņš uzvilcis speciālo tērpu Brienu ūdenī, lai paņemtu paraugus. Termometrs rāda, ka ūdens temperatūra ir pat augstāka nekā gaisa - 9 grādi. Paraugu ievieto speciālā termosomā, kur to uzglabā noteiktā temperatūrā ne ilgāk par 4 stundām. Tālāk to vedīs uz laboratoriju pārbaudīt, vai ūdenī nav fekālais piesārņojums. Šādā veidā mēs konstatējam, vai tur ir fekālais piesārņojums vai nav. Ja ir, tad cik lielā mērā. Un tad, ja ir šis mikrobioloģiskais piesārņojums konstatēts, tad var noteikt ieteikumu nepeldēties, vai arī, ja ir lielāks tas piesārņojums, tad nosaka aizliegumu peldēties. Eksperts pēc pieredzes saka, ka pirmās analīzes peldvietās parasti ir labas, bet piesārņojums vairāk rodas tieši vasaras laikā, kad ir vētra un ūdens daudzums palielinās. Kopumā 59 oficiālajās peldvietās Latvijā ūdens kvalitāti pārbauda aptuveni reizi mēnesī, un apskatot datus vairāku gadu garumā, inspekcija nosaka arī peldvietu ilglaicīgo kvalitāti. Tad parādās tas apzīmējums izcils kvalitātes peldvieta, labas kvalitātes vai pietiekamas kvalitātes. Tad nav nekādi riski priekš peldēšanās būtībā, bet, ja ir zema kvalitāte, tad ir jādomā, kas ir tie faktori, kas to zemo kvalitāti rada. Pērn nebija nevienas peldvietas, kurai ilglaicīgā ūdens kvalitāte novērtēta kā zema, bet, lai izprastu, kāds ir ekspertu darbs, šodien līdzi arī ir studenti, veselības inspekcijas praktikanti. Mēs iespējams negaidījām tik nelabvēlīgus apstākļus šādam pasākumam. Jā, tas tāds izaicinošākais šajā visā. Ko jūs iegūsiet no šī tieši? No šī mēs iegūsim vispār kopēju izpratni par to, kas ir šis process un ar ko nodarbojas arī higienas ārsti, citi veselības inspekcijas darbinieki. Diezgan vērtīga pieredze. Ūdens paraugi tagad nonāks laboratorijā, bet rezultātus mēs uzzināsim īsi pirms oficiālās peldsezonas sākuma 15. maijā. Sezona ilgs 4 mēnešus. Aleksandrs Traumivaža Pickis, Latvijas televīzija.